bija noslēgā. Tagad tu mēs jau nekomā. Kviti, kviti, veči. Netaisnojies. Zeltami. Vieglākās, vieglākās. Es nesu tu bumbu. Es viņu neesu. Nepieskārās? Nē, es nepieskārās. No kā es esmu? Centras! Malacis! Lāvi! Paņem! Uj, bļāk, sorry! Nu, pats iekļāk!
Ura!
Turnīram lielajam, cik viņš mums sanās, liels Dunovā, tad es gribētu, ka mēs bišķiņ parunājam pa basketbolu un tāpēc nevelti. Velti ir faktiski tādi basketbola virtuves pārstāvi, tādi ļoti, ļoti redzami ir šeit un mēs dzīvi panorāmā vēl kaut kur un tieši tāpēc man ir liela vēlēšanās uzzināt no visiem šiem cilvēkiem, kur ir vadījuši. Nu sākam ar Gunti. Jā, acis pieteica tos, kas ir trenējuši un spēlējuši. Es neesmu ne trenējis, ne spēlējis. Ja man savs Gunts Keisels, es esmu bijis klāt šur tur. Turnīrā izcīnīja komanda bez nosaukuma, bet spēlētājs Dāvis Zālīts. Toms Zālīts. Jānis Zālīts, nē, Zālīts nav, Baltmanis, Jānis Baltmanis. Zālīts beidzās. Zālīts beidzās. Zālīts beidzās. Kalvis Dobkevits. Gundis Ņikītovs varētu būt, vai ne? Tā baigi uzrakstīt otru. Un Armands Jurķis. Arī pa otrā vietā. Lūdzu, paldies, nē, bet apsveicu. Mainam medaļas.